Labdien vēlreiz, un paldies liels par ielūgumu. Man tas bija vesels piedzīvojums. Es esmu bijusi Tartu iepriekš, patīk man ļoti jūsu pilsēta. Un esmu arī runājusi par tulkošanu daudzreiz iepriekš, bet kopā tā braukt uz Tartu universitāti un stāstīt par mutisko tulkošanu man likās ļoti pagodinoši un ar lielu prieku. Šajā skaistajā saulainajā rītā braucu uz Igauniju un jūtos te ļoti labi pagaidām. Varbūt pirms mēs sākam, man divi tādi ievad komentāri. Pirmais, Ilza lūdzu, lai es runāju latviski. Es, protams, varu runāt latviski, bet es atzīšos, ka visu savu akadēmisko karjeru mēs runājam Latvijas universitātē. Angliski mums bija tulkošanas kurs, bija gan tulkošanas teorija, gan mutiskā, gan rakstiskā, un parasti mēs runājam, nevis mēs, bet mums bija tā, kā kaut kā angliski tas viss notika. Un jāsaka, ka tulkošanā, protams, visu, ko var pateikt vienā valodā, var pateikt arī otrā, bet ir tādi termini, kas viņi ir atveidot latviski, bet viņi vienkārši nesēž. Nu, piemēram, man vienmēr aizvien jādomā source language, target language, oriģināla valoda, tulkojuma valoda, bet, piemēram, redzēsim, runājot par mutisko tulkošanu, tas trešais etaps ir delivery vai output. Un es domāju, sniegums, beigās padomāju, reproducēšana. Nu, tā, un tāpēc man slaidi būs angļu valodā. Ja jums nav iebildumi vispār, pat ja jums būtu iebildumi, es tur neko vairs nevaru grozīt, bet runājam, protams, latviski. Un otrs, es tad izstāstīšu par īsi. Par savu pieredzi, jā, Ilza saka, ka jūs esat gandrīz visi tulkojuši arī mutiski pēc priekšzināšanām, un tas viss ir intuitīvs process un saistās līdz ar to ar stresu un nezināšanu. Tad es esmu sākusi tieši tāpat. Un es vispār esmu beigusi angļu filologus, literatūru un sāku strādāt Latvijas Universitātē, svešvalodu fakultātē par angļu valodas pasniedzēju. Un tad, kad sabruka Padomju Savienība, tad ap 90. gadu, tur drīz 90. 92. tur sāka braukt dažādi diplomāti, augsta ranga diplomāti. Un nebija jau neviena tulka, ne tulkotāja. Un dabiski tāpat kā jūsu gadījumā, tad zvanu uz svešvalodu fakultāti vai kāds tur nevar atnākt iztulkot. Nu, tajā laikā es neapzinājāmies vienkārši, ka tā arī ir profesija, kur vajag apgūt zināmas iemaņas, un tik gājām. Es atzīšos, ka viena no manām, nu ne pašām pirmajām, bet sākuma etapa tādiem iznācieniem bija Bila Klintona vizīte Latvijā 94. gadā, un tur mēs tā mierīgi arī gājām. Viens tulkos Klintonu, un otrs tulkos, man liekas, Ulmanis bija. Un nemaz nebija tik traki. Nu, tagad, ja tu klausītos, es neesmu klausījusies, droši vien diezgan šausmīgi, bet likās ok. Nu, lūk, bet tad jau 96. gadā es sāku tā kā profesionālāk tai lietai pieiet, tāpēc, ka 96. gadā Latvijā ienāca no Eiropas komisijas pirmie cilvēki, sākot domāt par to, ka Latvija būs kandidāta valsts un iestāsies, un tulkus vajadzēs. Un tā kā neviena skola Latvijā nebija, tad viņi vērsās pie mums universitātē, vai mēs nevaram uztaisīt tulku sagatavošanu. Tieši sākās ar mutiskiem tulkiem. Tie rakstiski automātiski pēc tam pievilkās klāt. Mums vēlāk bija MA in Translation and Interpreting, bet sākās ar mutiskiem. Un ar viņu atbalstu, tur vajag kabīnes un tā tālāk. Un tālāk tur vispār nezinu, ar ko sākt. Un tur nāca cilvēki, brauca no TAIEX un citām aģentūrām un sabūvēja tās kabīnes. Sākām par to runāt. Pirmais akreditācijas tests Latvijā notika 96. gadā, šausmīgi sen. Es vēl tagad atceros 13. februārī. Un tur mēs visi arī pieteicāmies, kādi 30 cilvēki, un tikai 3 nokārtoja. Un mums bija milzīgs brīnums, kā tas tā, labās pasniedzējas un tik labi zina angļu valodu un visu, un kaut kā nenokārtoja. Tas bija tas. Pirmais moments saprast, ka tas nav, ka tulkošana nav par valodu zināšanu. Valodas, mēs sakām, tā kā adīšana. Kad tev ir tie adatas, teiksim, tās ir tavas valodas, viņām ir jābūt labā stāvoklī, bet tiem uztur jāiemācās aust un tamborēt tomēr kaut kā citādāk.
Nu, un tā mēs bijām pašiecēlti jau nu gluži ne, bet gandrīz vai arī pasniedzēji tajā jaunajā tulku skolā, un tad viņi mūs aizsūtīja ar Andreju Veisbergu uz Ženēvas universitāti uz 1 gadu. Tur tāds trainings the trainer. Tā ir mana vienīgā, nu, tāda oficiāla akadēmiska sagatavotība šīm profesijām, un pēc tam mēs paši sākām nu, to reproducēt un gatavot savus tulkus. Nu, lūk, tā kā es jūs ļoti labi saprotu tajā ziņā, ka no vienas puses, nu, kas tur ko neiztulkot, jo valodas taču es zinu, bet no otras puses, ja tu gribi to rezultātu profesionālu un tādu, nu, ka klienti ir apmierināti, tad ir šis tas jāpamācās. Bet es uzreiz teikšu, ka nav jau baigi daudz tur tā teorija kaut kāda, kas jāapgūst īstenībā. Ir tādi nu, daži aspekti, kas jāpatur prātā, un es mēģināšu šodien tiem galvenajiem aspektiem iziet cauri, varbūt pātrinātā tempā, bet jūs man jebkurā brīdī varat apturēt, ka es domāju, par ko mēs varētu. Un par tev pirmo es daudz nerunāšu, kaut gan labi, nonāksim. Principā galvenais tas drusciņi par valodu klasifikāciju un tiem, kurā kas notiek, kādu tulko dzimto valodu ārā no dzimtās, bet galvenokārt par to tulkošanas pašu procesu, par tiem 3 etapiem, pie kura ir vairāk jāpiedomā un ko var darīt, lai ir vieglāk saprast vai lai skaistāks rezultāts ir. Un tad, tā kā jūs galvenokārt saprotu to secīgo tulkošanu nodarbojaties, ne jau sinhrono, jeb arī sinhrono. Arī sinhrono, ja? Nu, parunāsim, protams, arī par sinhrono, par to, kā saka, conference interpreting, nu, ko izmanto Eiropas Savienības institūcijas, un dažus vārdus par to, kā rakstīt piezīmes. Tas arī ir tā ir tēma pati par sevi un vesela sistēma. Bet pat nu, neiedziļinoties, tur ir kādas 5 lietas, kas, nu, ja tu paturi prātā, piemēram, ka tu raksti savas piezīmes blociņā, kur lapas nekrīt zemē, un kur viegli pāršķirt, tieši šādā es tieši paņēmu. Nu, tad arī tas jau vien atvieglo jau dzīvi, tie ir fiziskie, ka nespiež kurpes, nekrīt lapas ārā, neizrakstās pildspalvu, un ja izrakstās, tad otri ir par rokai, nu, un tad vēl jāsaprot, protams, ko viņi tur runā. Par mutisko rakstisko tulkošanu. Nu, jūs zināt, ka bet es neizstāstīju, kā es tiku Eiropas Savienībā. Es tikai izstāstīju par mācīšanu. Nu, jā, bija tas pirmais akreditācijas tests, un tad es sāku strādāt par ārštata tulku, vienkārši braukāt uz iestāšanās sarunām. Un tad, kad Latvija iestājās, tad 2004. gada sākumā bija pirmais tāds, nu, kas ir tas komisijas ierēģņu konkurss sauktais, un tad man izdevās viņu nokārtot, un tad arī augusta mēnesī pārcēlos un 20 gadus nostrādāju Eiropas komisijas mutiskās tulkošanas ģenerāla direktorātā. Viņu sauc par SKIK, kādreiz saīsināti. Lielākais tulkošanas dienas pasaulē. Tas ir oficiāli lielākais. Mēs sakam, arguably also the best. Diezgan viņi profesionāli pieiet. Un, nu, lūk, jā, un tagad 2 gadi kopš 2023. gada es esmu atpakaļ Latvijā un ar visu kaut ko nodarbojos, bet ne ar ko, nu, kā lai saka. Nu, atklāt sakot, man palika 60, negribēju teikt, bet nu, kā muļķīgi sanāk, man palika 65 gadi, un komisijā ir tā, ja tas ierēdnis, tad tas ir tas punkts, kad tā karjera beidzās. Ja vien tu neprasi īpašs pagarinājums vai neesi komisārs, un to es nedarīju, atbraucu mājās. Nu, lūk. Tātad Eiropas institūcijās ir rakstiskās tulkošanas ģenerāla direktorāts un mutiskās DG Translation, DG Interpretation, un viņi uzskata, ka tās ir atšķirīgas profesijas, lai gan abas strādā ar valodām, un mērķis ir pārcelt tekstu no vienas valodas otrā, bet tās iemaņas ir atšķirīgas. Es personīgi, īpaši sākuma līdz Briselē, es nodarbojos ar abiem, un man likās, ka patiesībā papildina, īpaši rakstiskā tulkošana papildina mutisko,
Tajā ziņā, ka mutiskā tu neko nenoskaidro līdz galam, neko nenoformulē tā īsti līdz galam. Tā rakstiskajā tu iemācies tā perfekti tos teikumus veidot un salabot, un tas kļūst vairāk kā ieradums arī mutiskajā. Un ja es, piemēram, par sevi varu teikt tikai mutiski tulko, tad kaut kā liekas, ka tie teikumi varbūt automātiski tik nopaļot neveidojas. Nu, un tā galvenā atšķirība, protams, galvenā atšķirība ir, ka pie rakstiskā tu vari atgriezties atkal un atkal un beigu galā uztaisīt skaistu pieminekli, īpaši, ja tas literārā tulkošana, tā kā tāda kultūras mantojuma bezmaz vai, bet mutiskā tu nevari atgriezties, kas ir, tas ir. Šo to varbūt tu vari pielabot, bet ne pārāk daudz, jo tad tu zaudē uzticamību, ja tu visu laiku sevi labo. Un es viņu saku, tā kā vienreiz lietojama plasmas krūzīte. Viņa noder šai reizei, šai auditorijai. Tu, kā teikt, iztulko un izmet viņu ārā. Un tas nozīmē arī to, ka tādas lietas, piemēram, ka ja tu esi tāds pamatīgs cilvēks un perfekti gribi lietas izdarīt, tad mutiskā tulkošana nav priekš tevis. Viņu nevar perfekti izdarīt. Ar to ir jāsamierinās. Jāsamierinās arī ar to, ka būs kaut kas, ko tu nesaprati. Ko darīt? Tagad apturēsim to pasākumu. Taču nē. Ejam uz priekšu, tā noturība, vai ne? Ejam uz priekšu. Starp citu, bieži vien tur, kur mums liekas ārprāts, neviens nav pamanījis. Tāpēc, ka uztver ir selektīvi tie visi dalībnieki, atkarībā, protams, kāda ir tēma un tā, bet viņi jau skatās telefonā, meklējās somiņā, runājās ar draugiem vai ir kaut kādi visādi vēl papildus mērķi, kāpēc viņi tajā pasākumā ir, un vispār uz dzirdi jau neuztver. Tā kā, ja tev priekšā teksts, tur reiz tas komats nav tur vietā, un kaut kā tā. Bet tas dzird ir savādāk, tā uztver pavisam. Tā kā var droši vispirms cerēt, ka nepamanīja, tā kā baigi nenodot sevi ar kaut kādu, un tagad es nezinu, ko es darīšu tālāk. Mierīgi. Jauns teikums, jauna dzīve, kā teikt. Ejam tālāk, koncentrējamies. Tas ir tāds arī tas stresa noturība, ja tā mēs to varam nosaukt. Tā ir atšķirība. Teiksim, rakstiskais tulkotājs, kas ir pieredzējis pamatīgi visu nostrādāt, viņš ir totālā neapmierināts, visu dienu neapmierināts, tāpēc, ka nekas nav izdevies perfekti. Bet jā, tas ir un arī tas uzsvars rakstiskam tulkotājiem ir uz to tekstu un viss. Protams, tu domā, kas būs lasītājs, un to jau tu sev sākotnēji nodefinē. Bet mutiskam tulkotājam akcents tomēr ir uz to auditoriju. Lai šie cilvēki šodien var labi sekot līdzi sanāksmei un lai viņi aiziet mājās apmierināti. Tas nenozīmē, ka tam, ko tu saki, nav nozīme, bet tas ir viss tādā paciņā, tādā iesaiņots, tādā paciņā, es nezinu, jā, ar šleifi virsū, lai savādāk cilvēki vērtē to mutisko un rakstisko tulkošanu. Un tāpēc, piemēram, Briselē tur bija, mēs jau zinājām savus delegātus, tās darba grupas, lūk, tur zivju atašējs un tur kultūras atašējs un tie mums tiesību eksperti. Un bija viena tāda delegāta, kas bija ļoti puristiski noskaņota. Un mēs skaidri zinājām, ka tur nebūs nekā izfāzēt un iefāzēt, tur ir pakāpeniska ieviešana un pakāpeniska izslēgšana, kas principā skaisti, ja to pasaka, bet tu vari kaut ko pazaudēt, kamēr tu to visu izrunā. Bet labi, mēs zinām, ka šie cilvēki grib, lai viss ir skaisti noformulēts. Mēs tieši pievēršamies šim aspektam. Vai zivju atašējs teica, no dievu puses netulkojiet to zivju nosaukumus, lai paliek angliski. Jūs tur putrojaties, un es arī viņus nezinu, atstāsim to zivju nosaukumu. Tad šajā reizē mēs neiespringstam uz, labi, brētliņas un lasi, un ko tur būtu iztulkojumi, bet tas tā lista jau ir tur kaut kādi 300 vārdi visām vidusjūras un kādām Atlantijas zivīm. Tam līdzīgi ar to, tas akcents uz tekstu, akcents uz auditoriju. Un arī, ja mēs tulkojam, mums vienmēr ir jāpatur tā auditorija acu kontakts, vai ne? Ja tu...
tas ir arī eksāmenos pirmais rādītājs, kad nav acu kontakta, nu, tas nav audience awareness. Bet to jau var viegli iemācīties, ja tev kāds pasaka. Jo tas acu kontakts tīri, nu, cilvēciski ir ļoti būtisks, lai jūs manī klausītos, lai es radītu kaut kādu uzticamības auru ap sevi, tā tad es ar jums komunicēju. Un tulkošana pēc būtības ir komunikācija. Nu, lūk, tagad ātri tiekam par tiem mutiskās tulkošanas paveidiem. Nu, divi. Es teiktu, tur var sadalīt vēl, bet tā lielās līnijās secīgā vai konsekutīvā tulkošana un sinhronā tulkošana, vai viņi sauc conference interpreting. Secīgā tulkošana, nu, kur ir grūtāk jūs prāt, starp citu? Tad var redzēt, ka jūs esat pieredzējuši cilvēki, ja jūs tā sakat. Jo tie, kas nav pieredzējuši, saka, nu, protams, ka sinhronā ir grūtāk, tāpēc, ka tur taču jārunā un jāklausās vienlaicīgi. Bet konsekutīvā tur ir tāda papildus lodze nāk klāt. Tev ir jāatcerās, tev ir jākontrolē savu prezentāciju. Auditorija var salīdzināt oriģinālu ar tulkojumu, jo liela daļa vai viena daļa jau saprot abas valodas. Tad tas prasības ir augstākas, principā, secīgai tulkošanai. Un Eiropas Savienības testos mēs vienmēr to liekam kā pirmo konsekutīvo, lai gan ES institūcijās ļoti reti ir konsekutīvais. Es varbūt savā mūžā kādi auditi, ja nāk 5% maksimums no visa. Bet mēs sakām, ka konsekutīvā tulkošana parāda domāšanas kvalitāti. Kā tu vari noformulēt un izanalizēt. Un te nu viņš ir melns uz balta, ko tu tur stāsti. Līdz ar to tā secīgā tulkošana ir personīgi, man liekas, visos profesionālos tulkos lielāku tādu satraukumu izraisa kā sinhronā. Tāpēc, ka sinhronā tu esi tā stikla, tomēr tā kā tādā savā mājiņā. Neviens uz tevi kādreiz jau skatās dusmīgi, bet, ja tu redz, tev priekšā 50 cilvēku un viss. Tas arī izsit no sliedēm. Tu vari, ja galīgi tā būdiņā nodur acis un aizspied mausi. Nē, bet tā noslēdzies un tikai rulē tālāk. Vēl ir tāda, varbūt, ka kontaktu tulkošana, tā ir, ko viņi angliski dialogue, liaison, community, tā ir tulkošana, kas notiek, piemēram, slimnīcā, tiesā, migrācijas dienestos, patvērumu, kas Zviedrijā viņu māca atsevišķi. Man liekas, ka tieši Ziemeļvalstīs. No tulkošanas viedokļa tā kā vienkāršāk, jo tur parasti teikumu pa teikumam, bet tur psiholoģiski ir tas jāapgūst. Es neesmu mācījusies. Ja tev ir smagas situācijas, tur cilvēki raud un tādā ziņā. Vienkārši gribēju pieminēt, ka ir vēl viens paveids un sinhronā vēl ir tā sauktā šušutāža vai čuks tulkošana, ko izmanto kādreiz, ja, piemēram, visi zina valodu, bet ir 2 vai 3 cilvēki, kas nezina. Un tad tas tulks, lai nebūtu jākavē laiks ar konsekutīvo tulkošanu, kas pagarina to procesu gandrīz 2 reizes, tad noliek viņu, lai viņš čukst ausīs. Un tā ir vispār nogurdinoša, bet viņi ir mazāk prasīgi tajā ziņā, ka no tevis arī nesagaida, lai tu tur visu perfekti iztulko, principā, lai tas cilvēks saprot, kas tur notiek. Tā, par valodām. Esat pazīstama ABC, tā A ir dzimta. Eiropas Savienības institūcijās principā prasība rakstiskā tulkošanā vēl aizvien, un mutiskā vairs ne ir, ka tu tulko tikai savā dzimtajā valodā, uz dzimto valodu, jo tu vari visbrīvāk operēt šajā valodā, tu vari tās nianses labāk izteikt savā dzimtajā valodā. Mutiskā tulkošanā tas bija, kad iestājās Somija Eiropas Savienībā, tad tā kā nebija franču, portugāļu, spāņu kabīnēs cilvēki, kas zina somu valodu, tad ieviesa tā saukto retūru, ka tu vari tulkot arī no savas dzimtās valodas uz kādu citu, parasti angļu, franču, vācu. Teiksim,
Latviešu valodu neviens nezina. No ES institūciju tulkiem. Tā kā, ja Latvija runā, tas vienmēr iet caur retūru. Tātad tu tulko no savas dzimtās valodas uz otru svešu valodu. Tā ir tava B valoda. Tā ir dzimtā valoda, B ir svešu valoda, bet tā ir jābūt tā kā dzimtai valodai, nu pilnīgi brīvai. Bet saprotams, ka tev būs kaut kāds akcents, saprotams, ka būs kaut kas ar artikuliem, bet nu, katrā ziņā vārdu krājums ir pietiekams, idiomātisks, gramatika ir vietā, par to nav jādomā. Un C valoda ir pasīvā valoda, no kuras tu tulko, bet kurā no tevis netiek sagaidīts tulkojums. Tu pat nevari. Manā gadījumā man ir angļu valoda B un franču un spāņu C. Un man sapņos nerādītos tulkot uz spāņu vai franču. Ja? Nu, nevis tāpēc, nu jā, nu, protams, ka, nu, lai saprastu, arī pietiekami labi jāzina tā valoda, bet, lai tu viņā tulkotu, tur pavisam citas lietas nāk klāt, visas idiomas un nianses un tā tālāk. Un, ja tu tulko, piemēram, ja Latvija runā, es tulkoju angliski, tad tad tu kļūsti par relēju pārējām valodām. Tad portugāļi, igauņi, lietuvieši, visi klausās latviešu runātāji caur angļu valodu. Kā jūs varat iedomāties, tas ir baigi stresaini. Tāpēc, ka tev klausās tie delegāti, nu kas nu zālē klausās, par kuriem mēs tik traki neuztraucamies šajā situācijā, jo viņiem ir arī citas lietas. Bet tiem tulkiem citās kabīnēs nav nekāda cita lieta. Viņš ir koncentrējies, jo citādi jau tu vispār nevari iztulkot, ja tev nav 120% koncentrācija. Un viņi redz visus. Kas tas bija? Kas te gari teikumi? Kāpēc tu viņus, nu, tas parasti ir gari teikumi, kā runā, kā lasa tekstus. Ja tu tulko, tu sniedz to relēju vai relēju, tad no tevis kā tulka sagaida, ka tu esi jau sadalījis teikumus, papauzējis starp teikumiem, kā teikt, punktiņus pielicis, paskaidrojis kaut kādas kultūras atšķirības, ielicis iekšā un tā tālāk. Un ja tā nav, tad neko nevarēja saprast, un ja to saka tev kolēģi, nepatīkami. Nu, lūk. Un tagad gan nonākam, cik man tas ievads bija garš, nemaz neskatīšos telefonā, par pašu procesu. Nu, ir kā vienkārši klausīšanās, informācijas apstrāde un tas delivery, nu, reproducēšana, sauksim output, angliski ir vēl viens termins. Varbūt es sākšu ar jautājumu, kā jums liekas, kurš, nu, nevar teikt, ka kāds būtu svarīgāks par citu, bet varbūt es prasīšu, kurš no šiem etapiem prasa vislielāko intelektuālo slodzi, nu, uz ko visvairāk ir jāfokusējas, kā jūs teiktu? Kā lūdzu? Jūs teicāt? Delivery, ok. Nu, jā, nu, Sulītā, tas tāds provokatīvs jautājums. Visiem taisnība būs, jo atkarīgs no situācijas. Kaut gan man uzreiz gribas jums paoponēt par to processing. Diez vai tu tajā tulkošanas brīdī tur kaut ko vairs vari darīt, ko nu tās tavas smadzenes izdara, to izdara, bet tu vari palīdzēt viņām izdarīt to labāko pirms ar sagatavošanos, ar visām, nu, sagatavošanos ar fona zināšanām tā, lai smadzenes to informācijas apstrādes darbu veids pēc iespējas kvalitatīvāk. Par delivery jums taisnība tajā ziņā, ka tulka darbu principā jau vērtē, kas ne jau vērtē tavu procesing vai ko tu dzirdēji, vērtē to, ko tu saki. Tā tad, un tu strādā saviem klientiem. Tas ir ļoti svarīgi, lai viņi ir apmierināti ar to, ko viņi dzird. Tādā ziņā tas ir ļoti būtiski. Tur ir tāds aspekts, nāk klāt kā paškontrole, self-monitoring, vēl te varētu iekaviņās ielikt, jo dažkārt ir tā, ka mēs klausamies un nenokontrolējam, ka, piemēram, nav saskaņotas galotnes vai esam aizmirsuši, kā mēs teikumu sākām un atstājam kaut kādu puspabeigtu. To nedrīkst darīt, pie tā nonāksim un tā tālāk. Jā?
valsts skaļums vai tembrs vai kaut kāda izrunas skaidrība, kas varbūt man šķiet man tieši traucē. Tieši tā. Nonāksim pirmais, jebkurā, kas ir labs tulkojums, un ir dažādiem cilvēkiem tur dažādi, nu, tie komentāri, bet visiem numur viens ir pleasant voice and manner. Nu, tāpat, kā jūs sakat, izruna, un lai nemurmina, un lai neelso, un lai netaisa, jo kas viss mikrofonā ir 3 reizes skaļāk un tā tālāk, jā. Nu, baigi tur nesmaidu. Labi, jā, smaidīt, bet acu kontakts. Galvenais tas acu kontakts. Man arī, piemēram, kad es runāju, vienalga vai lekcija vai konsekutīvi man patīk stāvēt, jo tad man tā kā liekas, ka es visas tā tajā savā redzes lokā iekļauju un tā kā uz mani nopietnāk ņem. Un ja es tur sēžu, aiz tā mikrofona, tad kaut ko zaudēju no tās, nu, kā teikt, no paušķa un tās stājas. Un neviens neko negrib sacīt par klausīšanos. Jo, ja mēs neesam neko dzirdējuši, tur nav ko apstrādāt, tur nav ko teikt. Ir jau dažkārt tā, ka arī neko nedzird un vienalga runā. Bet nu, tas nebūtu profesionāli. Un tā var izlāpīties ļoti īslaicīgi, bet ne ilglaicīgi. Ka principā tā klausīšanās, nu, jā, tiek uzskatīta par pamatu, bet, lai tu saklausītu, tur ir tur ir valodas zināšanām jābūt. Nu, valodas tā kā tās adatiņas, ko es teicu, visu laiku jātur asas, vai tu tulko vai nē. Tas ir tas iepriekš darbs pirms, vai darbs ap, jo tulkošana jau nesāks ar to brīdi, kad tu nospied mikrofonu vai kad tu sāc nu, stāstīt savu secīgās tulkošanas gabaliņu. Tas ir kā tu kā tu reaģē uz to pirmo zvanu. Ja? Tas viss, lai, kā saka tulkam, you have to be able to do it. You have to be in the right time and right place. And you have to be nice. Un tas nice ir tā, nu, bet tas ir ļoti būtiski. Tas ir kā tu ar saviem klientiem komunicē pirms tam, pēc tam. Mēs vienmēr cenšamies pieiet no rīta pie klientiem, sveiciens no tulkiem, kas ir ļoti noderīgi. Arī varbūt viņiem ir kaut kādi teksti, ko viņi iedod, vai kas viņiem tur svarīgāk, un nodibina to kontaktu. Un tad tā atgriezeniskā saite veidojas, jo, piemēram, nu, tā kā Briselē, ja mums tās darba grupas, tas, ko Latvija saka, vienmēr Latvija pacēla karodziņu, es sāku elpot, nu, jo tad kas nu būs, ko nu viņš un kā. Bet gribās jau, lai izskan tas, ko Latvija saka, un tas ir kopējs darbs. Tas ir tulkam, nu, tas izskans ar tulka muti, bet lai tas izskanētu nu, pārliecinoši caur tulka muti, tad viņam ir jāveic tā visa sagatavošanās un ļoti palīdzīgi, ja ir sadarbība ar klientu. Ja viņš dod kaut kādas indikācijas un ideālā gadījumā tekstu, kuru viņš var arī izvilkt no kabatas, sataisīt un nolasīt, un to tekstu izrādās vispār ir kāds asistents rakstījis, un viņš nemaz nesaprot, ko lasa, ja? Jo nolasīt var ļoti ātri, bet nedomājot, tu vari nolasīt, un tu nezini, ko tu esi nolasījis, ja tev jāatstāsta. Bet iztulkot tā nevar, jo nav izgājis caur smadzenēm, tu nevari iztulkot. Nu jā, bet pirms mēs vēl par procesu, tiem atsevišķiem etapiem runājam, es gribēju pievērst jūsu uzmanību, ir tāds effort modeli, Daniela Žila, viņš ir franču mutiskās tulkošanas pētnieks un raksta grāmatas par to. Un viņš saka, ka mūsu tā kapacitāte jau nav bezgalīga. Viņa ir 100%, nav vairāk kā 100%. Un tad tev ir ļoti svarīgi, ka tu izvērtē, vai nu tad, kad sāc tulkot, bet jau pirms tu izvērtē, uz ko tu fokusēsies vairāk, uz ko aiziet visa enerģija. Ja, piemēram, runā latviski, un man jātulko angliski, un es vispār to ministru jau, Eviku Siliņu, piemēram, es zinu, kā viņa runā. Man diezgan maz pūliņi ir, arī saprast viņa vienkārši, kā teikt, runā.
Un tad es koncentrējos, lai man tā angļu valoda, es tur varu padomāt, lai man tie vārdiņi būtu kaut kādi tādi foršāki un par intonāciju un tā. Bet ja man ir viens spāņu ministrs, man tā valoda, nu tāda, pēdējā, kā teikt, ko es mācījos un pievienoju, nu, tad man visi 95 aiziet uz to klausīšanos. Arī vai lasa, vai ja tēma ir sarežģīta vai nav sarežģīta. Ja ir nu, kāda nevalstisko organizāciju pasākumi par atbalstu, es nezinu, zaļajam kursam, piemēram, vai kaut kas tāds, tad tu vari, nu, tur nebūs šausmīgi sarežģītas tehniskas lietas, tad tu vari koncentrēties, lai visam mums ir tā svētku atmosfēra, un tas arī, ko tas tulks saka, lai viņš, nu, izklausās tā priecīgi un labi noformulēts teiktais būtu. Vēl drusciņi par klausīšanos, tāda aktīvā un pasīvā klausīšanās. Pasīvā ir, kad mēs dzirdam. Nu, piemēram, tu ej runājies, bērns kaut ko stāst un stāst un stāst un stāst, a mamma tu nemaz neklausies. Un tu pat vari pateikt, nu kā, nu nē, es dzirdu, tu pa savu lēlīti runā vai kaut ko tur. Nu, tulkošanā tā nevar, jo vajag, lai tas teksts iziet caur smadzenēm lineāri, tad tur nebūs skaidri teikumi un nebūs, mēs komunicējam nevis vārdus, bet mēs komunicējam jēgu. Lai dabūtu jēgu, tev tam jāiziet ar smadzenēm. Tāpēc tulkam ir ļoti uzmanīgi jāklausās, aktīvā klausīšanās. Par valodu es drusciņi minēju, skaidrs, ka nu, ja ir vairākas valodas un Eiropas Savienībā tur dažiem ir, es nezinu, 5, 6, es nevaru iedomāties, kā viņas var uzturēt, un man tomēr nu, liekas, ka jāpaklausās ziņas tās valodās, nu, vismaz vienreiz pārdienā, nu, ideāli katru dienu, un tās valodas, ja viņas kādu nedēļu nes lietojas, viņa vairs, nu, nav tik elastīga. Tā tad jāuztur valoda, lai varētu labi dzirdēt, nofiksēt to, ko saka, tā tad valodām jābūt būtiskām. Koncentrēšanās spēja, ja tu stāvot, klausot, nu, sēžot pie mikrofona, klausoties, ja tev domas aiziet zilos tālumos, un nemaz ļoti zilos nevajag, domam, nu, kaut kas message pienāca, vai kā es tur vakarā paspēšu, viss. Nav vairs nav tā domas kvalitāte un tā analīzes kvalitāte. Koncentrēšanās un par tām fona zināšanām. Nu, par tulkiem saka, ka viņi ir virspusēji cilvēki. Tad jāzina drusciņ par visu. Tā kā tur saka, knowledge is like an ocean, even if it's only 1 inch deep. Lai tu vari norientēties, ko meklēt, nu, kur skatīties, un ļoti bieži jau tas diskurs arī ir dažkārt ļoti dziļas diskusijas, bet ļoti bieži viņš arī tāds virspusējs. Un tu ar savām virspusējām zināšanām, tad pa Grenlandu, tad pa Gazu, bet ne tikai par Gazu, ja, tas ir cits stāsts, bet par to, un tu jūties tīri komfortabli ar savu to ziņu līmeņa fonu. Bet viņam ir jābūt, ja tu tulko lauksaimniecību, skaidrs lauksaimniecības politika, skaidrs tiešmaksājumi, nu jābūt apmēram nojēgai, kā viņi tiek līdz tiem tiešmaksājumiem, ne detaļās, bet, nu, ka tur ir tie hektāri noteikti, un ja iesniegums un tā, tad tu vari labāk saprast, ko viņi saka, un tu vari arī paredzēt. Politiskās partijas, piemēram, vai viņi labi vai kreisi. Ja tu apmēram paredzi, kādā virzienā viņi ies pa Stambulas konvenciju, tas ļoti palīdz tā, jo nu, ne problēma tulkam, bet visgrūtākais ir tas, ka tas unpredictability, tu nevari nekad, teiksim, ja tu esi sagatavojis projektu, tu sēdi skaisti uztaisi slaidus, arī es tagad, es uztaisīju slaidus, es izmēģināju, es zinu, ko es teikšu, nu arī tad kaut kas tur tā netik skaisti noformulējis, bet tulkam viņš nekad nezina. Nu, tu zini tēmu, bet vai viņš runās angliski, vai viņš runās spāniski, vai viņš lasīs, vai viņš runās, vai viņš piekritīs Francijai vai Vācijai, un tas, ka tu neparedzamība ir ļoti grūta, un otrs ir, ka tev jebkurā brīdī ik viens var vērtēt. Ne jau visu laiku tev vērtē, pārsvarā, kā jau mēs runājam, cilvēki aizņemti paši ar sevi.
Bet, nu, kaut kādā brīdī ir tādi daži zināmi delegāti, ienāk ar nokavēšanos, uzliek austiņas, tad taisa somiņu, izņem rakstāmo, kaut ko tur pastāst. Un tad nomet austiņas, saka, un iziet ārā, un pēc tam saka, jā, tulkojums bija neciešams. Nu, kaut kāda tā selekta, es pārspīlēju, protams, bet tā arī, nu, tā arī gadās. Un, jā, nu tas kopējais, ja gribi, lai tev tas sniegums, tas reproducētais teksts ir sakarīgs, viegli uztverams. Vēlreiz gribu uzsvērt to, ka tik svarīgi ir, lai viņš būtu viegli uztverams, tāpēc, ka cilvēks nevis lasa, tad tu vari arī 5 rindiņas garu teikumu izlasīt un saprast, bet klausās. Tātad, ja viņš, pat ja tev būs pareizs teikums, bet garš un sarežģīts, tad viņi saka, no tiem tulkiem neko nevar saprast. Jo vaina jau ir uz to pakalpojumu sniedzēju, un, protams, ka klientam vienmēr ir taisnība. Tāpēc ir ļoti, ļoti būtiski tos teikumus viegli saprotamā veidā noformulēt. Nu, lūk, un to vislabāk var izdarīt, ja tu esi visu sadzirdējis, un ja tev ir tāds, un tas kaut kur iekrīt, tajā stāstā, ko tu zini par gazu, sasaistās kopā ar to informāciju, kas tev jau ir iepriekš. Jo, ja informācija pēkšņi par Somāliju, es pat nezinu, kas ir galvaspilsēta. Uzreiz tāds, nē. Jo vairāk tu zini kaut vai galēji virspusē, jo vieglāk ir dzirdēt, saprast un pēc tam reproducēt. Nākamais, es atvainojos par šo bildi. Es nemāku ar datoru zīmēt, un es tur muļājos. Tā būtība ir tāda. Tā ir pati būtība, kas attiecas uz visu tulkošanu. Bet Danica Seleskoviča, viņa ir Ezitā, Francijā, Parīzē strādā tulku skolā. Jēgas teorija, lai teorija du sensa. Un viņas tas uzstādījums ir tāds oriģināls. Tas, ko tu dzirdi, ir tikai signāls. Tas nav tas, ko tu pa taisno reproducē mērķa valodā. Pat ja vienkāršākos teikumos tie vārdi sakrīt un atbilst, bet tomēr katrā valodā mēs, pat ja vārdi atbilst, un viņi bieži nepilnībā atbilst, bet mēs par lietām runājam savādi. Es iedomājos, man vajadzētu piemēram, iedomājos, he will go to university after school. Kā tulkots pēc skolas beigšanas, viņš mācīsies universitātē. Tu jau vari pateikt, pēc skolas viņš ies uz universitāti, un tajā kontekstā jau tas cilvēks arī sapratīs, bet tas nav profesionāli, un viens tāds tieši pārnesums un otrs, un beigās tas klausītājs nogurst un saka, ka no tulkiem neko nevar saprast. Tātad viņai tas ir, ka signāls lingvistiskais ir jāsūta smadzenēs tajā kastē, un jādeverbalizē, attēlam jābūt, bilde. Un tad tu viņu noformulē pa jaunam, elegantā, skaidrā mērķa valodā. Tas ideālais modelis ir nevis vārdu pārcēlums, bet jēgas pārcēlums. Un, lai tu pārceltu jēgu, tev ir jāsaprot, tev ir jātiek vaļā no tiem vārdiem. Jā. Make sense. Tas ir, ko visās tulku skolās numur 1. Make sense. Sound good and make sense. Tad ir viss kārtībā. Tagad mēs nonākam pie tās reproducēšanas. Viņi parasti saka delivery and packaging. Kā tu to pildspālu kādā kastītē tagad pasniegs, lai lielāks prieks tam, kas saņem dāvanu, metaforiski runājot. Numur 1 balss. Jo grūtāks teksts paliek, satraucies, un jo grūtāk man paliek, jo ātrāk es runāju, un jo viss tas aiziet, ha. Pirmkārt, tu nodod sevi, ka tev ir problēma, otrām kārtām balss kvalitāte viena. Es nezinu, vai tas man ir kā profesionāli tāds. Es dzirdu, man nepatīk, piemēram, kāda diktoris, kādu varētu nosaukt, šausmīgi spiedzes, saku, man nepatīk, un līdz ar to man nepatīk, kā viņi izklausās, man droši vien arī, ko viņi tur var pateikt, apmēram tāds, jo to pārējo, jau tā kā atstum malā. Katrā tulku skolā ir voice coaching, tas ir vesels kurs, un tur tā pamatmācība, visādi vingrinājumi, bet pamatmācība tāda.
ka tai balsī jānāk no šejienes. Viņi nevar nākt no šejienes. Ja jānāk no šejienes, jārunā ir mierīgi, nosvērti un patīkamā tonī. Nu, un tas ir saistīts arī ar to self-monitoringu, ka tev jākontrolē, lai tā balss uztraukumā neaizskrien kaut kur tur augšā, un tad uzreiz nu, neprofesionāls tas skanējums. Raiti ir jārunā. Nu, tas, ja tu iztulko 3 vārdus, tad gaidi, ko viņš tur teiks. Nu, tas būtu, jā, tas arī uz secīgo attiecās. Nu, es tagad par sinhronu, un tad tu gaidi, tad ātri, un tad tu ātri atkal pasaki, un tad tu atkal klausies, ko teikt. Nu, nav fluencija, nav ritms tajā valodē, arī nogurdinoši klausīties. Pat, ja nav kaut kāds antagonisms, neveidojas nogurdinoši. Jācenšas vienmērīgi, mierīgi, un nonākam atkal pie paša galvenā, 3. bullet pointa, clarity and making sense, un lai būtu tas stāsts, un atcerēties viens teikums un otrs, bet tomēr pārsvarā mēģināt savīt to stāstu, ko tad viņš gribēja pateikt. Audience awareness, nu mēs runājam, jā, gan nu, īpaši jau secīgajā tulkošanā, nu, tas ir izšķirošais faktors, ka tu to nu, kaut vai ar acu kontaktu un visādi. Nu, es, piemēram, sev esmu uz rokas uzrakstījusi N, un man ir maniera, es atcerētos, neļodzīties. Un kaut kā tāda, ka nervos paliek, tad, ka nevar noformulēt. Nu, nedrīkst tā, ja grib profesionāli to tēlu veidot. Ja tulkojam sinhroni, tad tās saucamās būs manners un nu, par to, cik tālu tu esi no mikrofona, tu elpo mikrofonā, nu, ka jātur, nu, lai nemainīgs tas skaņas skaļums būtu, runas skaļums būtu, ka visu multiplicē, visu tā papīra čaukstināšanās un konfekšu papīrīšu, un nedod Dievs, ka tu vēl kafiju tur, un tas viss izskan tā, nu tad tādi naidīgi skatieni tavā virzienā tiek raidīti. Arī kā tu pārņem mikrofonu. Parasti sinhronā tulkošanā mainās ik pa 20 minūtēm. Vajadzēja apmēram 20 minūtes ir tas periods, kad notiek tā kognitīvā vai kā tur paguršana, ka tu pats varbūt arī obligāti nejūti, bet kādreiz ir, ka tu jau jūti pēc 12 minūtēm, ka viss kaut kā tūlītās izdegs. Tad tomēr censties mainīties nevis pēc pulksteņa, bet loģiski, vai nu, kad beidzās, kad mainās runātāji, vai kad beidzās nodaļa, nu, lai būtu atkal domājot par klientiem, lai viņi saņemtu vienmērīgu sniegumu, un viņus neizsist nekādā mērā no viss tā stāsta un nenovērst uzmanību kādu tulku neveikla mikrofonu nodošanu kolēģiem un self-monitoring. Nu, jā. Bet tas kopsavilkums mēs runājām, kurš ir tas posms tulkošanā, kas prasa visvairāk uzmanības. Nu, pēc tā effort modela, pēc Daniela Žiela, viņš saka, ka pārsvarā, un arī ņemot vērā to, ka lielākajā daļā gadījumu, īpaši ar lielajām valodām, tulko uz dzimto valodu. Ja? Tas retūrs ir tikai tāds tulkošana, kad latvieši tulko angliski, franciski vai vāciski un igauņu. Nu, tīpaši mazās valodas, kur nav kolēģi, kas zina šīs valodas, tas ir tāda, kā teikt, izlāpīšanās. Tas teorētiski viņiem tas likās, tas ir ES institūcijās un lielajās skolās Parīzē, kur, tā nevar. Ja tu nestrādā savā dzimtā valodā, tu nevari, pietiekami kvalitatīvi nodrošināt šo tulkojumu. Lūk, tātad šis arī, domāju, vairāk ir mērķēts uz to, ka cilvēks strādā savā dzimtajā valodā. Tātad 80% tomēr no visiem pūliņiem uzmanības ir uz klausīšanos un saprašanu, un tad 20% uz teksta reproducēšanu. Bet, kā jau es teicu, tas ir ļoti atkarīgs no katras situācijas, bet lielās līnijās ar to es gribu arī uzsvērt to, cik svarīgi ir šis pirmais tā klausīšanās, jo galu galā, ja tu
nedzirdi un nesaproti, tu neko sakarīgi nevar arī reproducēt. Pie burtiska tulkojuma ienāca prātā jāpasaka. Mēs arī ķeramies pie burtiska tulkojuma, tu ķeries tad, kad tu neko nesaproti. Tad tu tulko vārdus, jo vārdus jau tu saproti, jo valodu jau tu saproti, bet tēmas var būt tādas īpaši juridiski, ka nāk tās civiltiesību jautājumi un visi tie teksti, bet tie juristi paši tā runā, un tad tur nav arī tik traki, viņi kaut kā saprot. Vai arī, ja ir informācijas tehnoloģijas, ja ir inženieri un tādi, viņi arī, kaut kā no tā burtiskā var diezgan viegli saprast, kas ir domāts, bet tādā normālā publiskā diskursā un tajās politiskajās diskusijās, kas pārsvarā lielās konferencēs notiek, tomēr ar burtisko tulkošanu nevar tikt cauri. Un eksāmeniem nekādā. Lūk, nonākam pie atbildes, kas ir labs tulkojums, vēlreiz apkopojot. Tas enunciation, izruna, kā tu projicē balsi, un tas īpaši uz konsekutīvo. Kā jums pieredze, jūs man apstiprināsiet, ir bieži, ka mums ir tekstos ar, ka tu lasi tos savus piemērus, apmēram tā kā es te tagad stāvu, un tad tika veikts uzmetums, kurā bija 3 punkti, un pirmais punkts bija par resursu pieejamību, un otrais punkts bija par to, kā mēs organizēsim izpildes mehānismus, un trešais punkts, tā nevar. Tas enunciation. Tas rezonē ar jūs tulkojuši konsekutīvi par to domājat, taču, protams, vai ne? Jā. Varbūt šķiet, ka tā balss tā ir pirmo reizi tā piedomāt, ka patiesībā vajag runāt skaidri un vajag runāt un skatīties. Tomēr ir tās bailes, kas parādās no tā, ka tas ir stress, un viss skatās. Tu skaties pretī. Nevis aizlien stūrītī, bet skaties pretī. Un ka prasa, teiksim, intervija testos tulkošanas. Kas ir tulkošana? Sagaida, ka teiks, tulkošana ir komunikācija. Rakstiskā arī ir komunikācija, bet tur tas mēdījums ir cits. Bet mutiskā ir ļoti izteikta komunikācija. Un komunikācija ir publiskā runa. Man viena bilde ir par publisko runu. Fluency, jā. Sense consistency with the original, par to mēs neesam, es te runāju, kā vajag blefot un ko, protams, ka profesionālā tulkojumā tam stāstam, kas nāk no tulka, ir jāatbilst tam stāstam, ko saka runātājs. Tas, kā teikt, būt pats par sevi saprotams, bet, var būt momenti, kad bet tad galvenais nepateikt kaut ko pilnīgi garām. Tad labāk pateikt, ja tu neesi sapratis, ka tad tu saki, nevis tā kā tev liekas, ka tas tā nav varbūt, bet labāk pasaka, ka tas ir būtiski. Saproti, ja ne kaut kādas nevainīgas tādas jau iemācās, tas ir interesanti, tas ir būtiski. Un tad gaidi, nākamā teikumā varbūt tu dabūsi to, ko viņš domāja. Vai vēl nākamā, un tad tu vari uzsvērt jo īpaši, tad kad tu beidzot esi sapratis. Completeness izlaidumi. Par izlaidumiem, piemēram, tulkojumā nav jāiztulko pilnīgi visi vārdi, kā teikt. Mēs jau runājam, tas ir par jēgu, un turklāt runātāji, ja viņi nelasa, ir ļoti liekvārdīgi. Tātad, kā jau es teicu, tad mēs runājam iepriekšējā dienas daļā arī par to, cik labāk, mazāk, bet lai tas tas keep the storyline un lai viņš būtu kompakts un skaidrs. Un konsekutīvās tulkošanās, starp citu, tad, kad ir eksāmens, tad uzņem laiku, cik gara ir runa, jābūt 5-6 minūtes, un pēc tam uzņem laiku, cik ilgs bija tulkojums. Un tulkojumam ir jābūt par 1/3 īsākam, 75%. Tāpēc, ka
nenormāls. Nu, iedomājieties, cik tas laika paprasti cilvēki nomiert, nobeigties varēs garlaicības, kamēr noklausās visu to runātāju, un pēc tam vēl tulks atkal un atkal muļā to, kā viņš tur ir gājis un domājis, un kā vakar mēs runājām, un rīt varbūt atgriezīsimies. Tas ir jākompresē, un ja nav, tad tā tiek uzskatīta either too slow or she can't think. Nu, jākompresē, jā. Konsekutīvā tas ir tāda oficiāla prasība. Jūs varat atsaukties, jūs visur atradīsiet, ja lasīsiet. Un sinhronajā līdzīgi neskriet pakaļ katram vārdam, nu tos liekvārdības, ja jūs, nu mani tulkot, man ļoti daudz liekvārdības šobrīd ir. Mēs varam visu to izravēt un iztīrīt un dot to tīro skaidro tekstu. Jā, pareiza terminoloģija, pareiza gramatika. Ja dod aptaujas klientiem, kas tur patika tulkojums vai nepatika, ļoti bieži viņi saka, slikti tulki nezina terminoloģiju. Un jā, es piekrītu, ka terminoloģija ir ļoti svarīga. Tu nevari runāt par, es nezinu, kaut kādām civilu tiesisko aktu, ja tu nezini, ka maintenance regulation ir uzturlīdzekļu regula vai assets ir aktīvi vai fishing gear ir zvejas rīki un tā. Bet terminoloģija pirmkārt viņu var izlabot, un to mēs arī darām. Ja tu, dzirdi sākšu ar to, ka var sagatavoties. Jo vienmēr jau, bez sagatavošanās ir ļoti slikti, ja mēs ejam. Kādreiz ir tā, ka vienkārši nav nekāda indikācija, ko darīs. Protams, ka tu ies un cerēs, ka kaut kas uz vietas parādīsies vai nebūs pārāk sarežģīti, bet principā sagatavošanās vienmēr vajag prasīt, kad dabū to, vai jūs nevarat tulkot, tad kāda tēmu, vismaz programmu, runātājs sarakstu starp citu, jo kur tu vari saprast, ko tur katrs nomurmina piesakot, un tomēr cilvēks grib dzirdēt savu uzvārdu korektā formulējumā, un arī cik vien var dabūt visādus papildu materiālus. Un ja neko nevar dabūt, arī tikai tēma vienalga vai googlot, un viņi saka tā, ka even if the hit ratio is low, the outcome is much better. Ja tu kaut ko esi lasījis, pat ja nebūs tie termini, tomēr tu sapratīsi drusku vairāk un jutīsies drusku pašpārliecinātāk par to visu lietu. Lūk, par to terminoloģiju, ko var pirmkārt iemācīties, atrast, bet ja neko, parasti kabīnē ir 3 cilvēki, es zinu, ka šeit Latvijā vismaz 2 parasti privātā tirgu. Mēs tad meklējam, tāpēc jau ir 2. Viens ir, nav tā, ka viens klausās un otrs runā, bet viens runā un klausās, un otrs ir tur, lai pierakstītu ciparus vai pameklētu kādu terminu. Tagad ļoti ātri var atrast, taču visi tie rīki ir mums par rokai. Vai, piemēram, ir arī tā, ka viņš tur runā, es nevaru saprast, tad var vai nevar to izdarīt. Un tas otrs te saka, var vai nevar, un tam līdzīgi. Un tas ir teamwork. Kabīnē nav tā, ka man nav jārunā, čau, es eju tagad uz toaletu un ko tur pīpēt un ēst un tam līdzīgi. Ja ir, tāpēc arī, ja mums ir 3, tad 2 vienmēr paliek un viens aiziet. Bet to terminoloģiju, es gribu teikt, viņa ir svarīga, bet viņa ir visvieglāk labojama. Bet to, ka tu nevari noformulēt savas domas, interesanti, kā jūs domājat, cik procenti cilvēku vispār tā domā un analizē? Diezgan maz procents ir tā, kas tā analizē un domā līdzi. Pārsvarā runā to, ko sadzirdējuši, kā teikt, ko dzirdējuši pasīvi, nevis aktīvi. Es negribu tagad tādu vērtējumu par sabiedrību teikt, bet analīze ir domāšanas kvalitāte, un ne visiem cilvēkiem domāšanas kvalitāte ir augstā līmenī vai pietiekamā līmenī, un to ir grūtāk izlabot un uztrenēt, kā sameklēt terminlistes. Tā par to terminoloģiju. Un tas par gramatiku, tas baigi krīt uz nerviem, ja nav gramatika pareiza. Angļu valodā viņi vairs par tiem, tā kā mums ir global English un 200 vārdu krājums.
Tāds basic, tur viņi tā neuztraucās par artikuliem vairāk, kā man angļu kolēģis saka, nē, nu, ka tikai, nu, ka var saprast arī labi, bet principā, latviešu valodā ļoti cilvēki, kas reiz tas uzreiz dzird, kā un kad, kā runā par valodas kvalitāti, ir kā nekas cits nebūtu, jā, bet viņi tur divreiz pateica, kad. Nu, tas man liekas mazākais, bet tomēr cilvēks tas uztrauc. Nu, tas jārēķinās, klientam vienmēr taisnība. Nu jā, vēl par to, ka tulku skolas un tulkotāju skolas, jo tur cita tipa cilvēkus kā vajag, principā. Reko akala voice. Un mums kādreiz prasa, vai tad visi var, kā jūs to varat, vai tad visi var kļūt par tulkiem? Un īpaši par to, ka vienlaicīgi runā un vienlaicīgi klausās, to īstenībā var uztrenēt. Tas nav tas trakākais. Nu, kā mēs skolās parasti tulkojam to pirmās sinhronās tulkošanas stundas, ir grūti vienkārši to uzķert, kā tas ir, ka tu klausies un runā vienlaicīgi. Bet mēs tad dodam, nevis mēs, bet tas tāds standarta vingrinājums pirmais ir. Kad tu dod stāstu kādu pasaku, piemēram, pasaku par sarkangalvīti angliski, un liec tam cilvēkam tulkot latviski. Tā tad viņam nav jādomā, tik daudz jāklausās, bišķi ir jāklausās, bet viņš jau zina, par ko tu runās, un viņš pierod pie tā, ka vienkārši pierod pie tā, ka var dzirdēt vai klausīties un runāt vienlaicīgi. To var uzķert, bet ja cilvēks ir lēns, tad viņš ir lēns, un to nevar mainīt. Zinām mēs savus radus un draugus, uz kuriem ir jāgaida vienmēr. Obligāti ejam uz jūru, un tu zini, ka tas viens cilvēks 15 minūtes meklēs savu peltkostīmu somu un aizmirsīs ūdeni, un tu tur stāvēs un gaidīs. Un katru reizi, pat vai tu apvainojies vai nē, vienalga. Jā, ne, piekrītat? Lēns vai ātrs. To tempu, jā, to skatās tādos aptitude tests, un otrs ir par to balsi. Ja ir, piemēram, kādi runas defekti, ar milzu darbu viņus var labot, bet tas ir ļoti liels darbs. Un arī, balsi arī var, ja tu apzinies, ka tev balss ir pārāk spalga un tu gribi viņu sakārtot, tad tu vari, bet tas arī ir liels darbs. Un tas vēl ir papildus darbs pie tā visa tās dzirdēšanas, analīzes un reprodukcijas. Jā, sociālās kompetences, tas ir tik ļoti svarīgi. Piemēram, mēs runājam par to auditorijas kontaktu ar klientu, kad tu ej klāt no rīta. Mums bija tāda kolēģe, ka mēs norunājām, visi mums bija kabīnes sanāksme, tagad no rītiem vienmēr pieiesim pie klientiem un parunāsimies un cerēsim vai pajautāsim, vai viņiem nav kādas instrukcijas. Jo viņiem jau ir tās instrukcijas, viņi jau nenāk no zila gaisa kaut ko nerunā. Un mums bija tāda kolēģe, labrīt, vai iedodiet lūdzu instrukcijas. Kaut kā tādā ļoti tiešā veidā. Un tad izrādījās vēlāk tie cilvēki teica, atkal tie tulki nāk un prasīs instrukcijas, un man nav uzrakstītas. Viņš modīgi jau lasās kaut kur no ārā, lai tas, kā tu prasi, saprotiet paši, ko es domāju par to sociālo kompetenci. Arī viņi saka, kā tu atbildi telefonu, ja tu esi ārsts, tad kā tu runā par naudu, cik maksās un ko tu pasaki tam klientam, ja tu viņu satiec kafijas pauzē. Nav jau tur jārunājās, bet tāda draudzīgu kontaktu uzturēšana ir ļoti svarīga ilglaicīgai profesionālai pastāvēšanai. Var to arī nedarīt, un dažkārt nekas nebūs, bet tomēr profesionālāk, man liekas, un īpaši ilglaicīgāk ir tāda draudzīgas atmosfēras radīšana ap sevi. Tas gan par to mēs runājam jau, ka tu nevari gaidīt, ka tu visu sapratīsi un tad tikai teiksi. Tā nebūs, tad tu izlaidīsi, tad būs milz teksta zudumi. Jābūt gatavam tur uzņemties to risku un jump un tad korekt vai kaut kā sakārto. Un ir cilvēki, kas vienkārši nevar tik pavirši strādāt. Kā tu vari kaut ko teikt, ja tu nezini vispār, ko tu saki? Kā tā var? Es saprotu arī tādu nostādi, bet tas tulkam nedara.
Stresa rezistents, jā. Tur viens bija pētījums, kad ir cilvēki, kas visu laiku bišķi satraukušies par kaut ko, visu laiku kaut kas. Kur viņi izgāja? Jā, kāpēc viņi izgāja, viņai nepatika. Vai, nu, un tā, un tā. Un ka tie, kas visu laiku uztraucās, ir labāk tiek galā ar tulkošanu, jo tas viņiem, kā teikt, ikdiena ir tāda. Un tie baigi mierīgie cilvēki, ja viņi nonāk stresainā situācijā, viņiem nav tie coping mehānismu, kā teikt, par rokai, un ka viņiem ir grūtāk tikt galā ar nu, stresainu situāciju. Bet nu, par to stresu tur ir vesela pētījuma par šito jautājumu, ka vajag par sevi rūpēties, nu, vajag izgulēties, tāpēc ir pusotru stundu pusdienas pārtraukums, tāpēc dienā nevar, ja tu esi normāli, nu, tādā reglamentētā vidē strādāt vairāk par cik tur sanāk no 10 līdz 1 un no 2:30 līdz 6:30, cik tur stundas sanāk, nu 7 vai cik. Ka, nu nevar vakarā sadzerties un otrā rītā iet, tu nevarēsi fokusēties un tā tālāk. Vajag nodarboties ar sportu, vajag par sevi rūpēties, tad tu arī labāk tiks galā ar stresa situācijām. Un ja tu kaut ko neiztulko, kaut kādu stulbību pasaka, kas notiek, tas nav nekā, visiem tā notiek, nav neviens nekāds tur brīnumdaris. Ievelkam elpu un ejam tālāk. Jauns teikums ir jauna diena, kā teikt, jo tāda, un izstās pilnīgi, un arī viss teksts tālāk nobrūk, jo ko tu darīsi, sapulcs neapturēs, labi, tad varbūt kolēģis pārņems kādu laiku, bet tad ar kādu sajūtu tu ies atpakaļ pēc tam 20 minūtēm būs vēl bailīgāk. Nu, tā kā ir ok, nu, neizdevās žēl gan, bet nekas, nākamais sniegums būs daudz labāks. Par to modestiju, kad ir dažkārt tie delegāti, tu esi tajā konferencē, kā tajās, sanāksmju pasaulē katru dienu, un tu visu tur zini, kur tur tas, un viņi atbraukuši ir 1 dienu. Un viņi tev prasa, kā te tagad ir un kā te tur darīt. Un tas, ka kaut kādi ir tādi gadījumi arī konsekutīvā, piemēram, ir amerikāņu lektors, un viņam ir 3 dienas lekcijas skolotājiem, kas tās lekcijas notiek. Lauku skolotāji, viņi ir tur Jūrmalas vienā viesnīcā, un viņi ir atbraukuši, viņi ir priecīgi, ka viņi tikuši no savām mājām ārā un tur un tā, bet viņi daudz ko arī nezina. Un tad tas tulks, kas jau ir atvedis to lektoru, ka lektori jau tur, viss tur tā kā sapazinies un tā. Un tad vēl kāds kaut ko papildus, ka tu kļūsi tā kā par centrālu elementu, jo ar to lektoru jau neviens nerunā. Jo viņi nevar viņam nav tā valoda, tad viss iet ar to tulku, un tad otrās dienas pusdienlaikā tu jūties jau kā visa šī pasākuma sponsors, galvenais organizētājs, un tā, tā arī, es pārspīlēju vienmēr, bet gadās vienkārši labāk ir, pa visādām stulbām situācijām dzirdēt, jo nekad nevar zināt, kā kuram gadās. Un par to being nice es jau teicu. Tā, un par konsekutīvo tagad. Mēs gribam tagad varbūt parunāties par to, kas dzirdēts, varbūt kādi komentāri. Pēc tam, ja? Ok, tā pastīsimies, cik mums ir laiks, mēs sākām cikos. Mums ir vēl kādas 10 minūtiņas, jā. Par to mēs runājam, ka konsekutīvā prasa no tulka gandrīz vairāk kā sinhronā tulkošana, tāpēc, ka nāk klāt, nav tikai klausīšanās, informācijas apstrāde un tas reprodukcija, bet tev vēl ir jāatcerās, un ja tas tekstiņš ir garāks, tad jāraksta arī kaut kādas piezīmes, jo tu nevarēsi atcerēties. Jebkurā gadījumā tev jāpieraksta cipari, jebkurā gadījumā tev ir jāpieraksta nosaukumi vai vārdi, un tādas lietas, kuras nevar vizualizēt un atcerēties, un beigu galā tev vēl ir jākļūst par galveno runātāju šajā zālē, un jākontrolē ne tikai tas, ko tu saki, bet arī tas, kā tu stāvi. Viņš ir, šis tulkošanas paveids, manuprāt, prasa diezgan daudz no tulka. Kompresijas jau minēja par tiem 75% obligāti vajag kompresēt, jo ir arī bieži gadās dzirdēt, ka tulki
Kaut kā cilvēkiem patīk arī sevi dzirdēt. Ja kādreiz, kad cilvēks nevar vien beigt un runā, nu tulkam tas galīgi nav piedodams. Un galu galā atceramies, ka konstruktīva tulkošana pagarina visu to procesu vismaz, nu, divreiz gluži necerams, bet krievi. Un, jā, par to packaging bija par to, ka konsekutīvā vēl vairāk kā sinhronā, tas kā tu stāv un kā tu runā, kā tava runa, tavs konstruktīvs sniegums, jo principā tā kā runa, vai ne? Šo es paņēmu, mums bija tās publiskās runas arī visādi kursi, un tas ir standarts sadalījums. Un izklausās, nezinu, kā jums izklausās, nu, kaut kā nenormāli, ka 7% tikai ir svarīgi no tā, ko tu saki. Bet, ja tev tas cilvēks nepatīk, tad tev viņš nepatīk. Un tas, vai tev patīk vai nē, arī saka, ka vērtējums ir 70% emocionāls, 30% racionāls. Atkal ņemam to tādu with a pinch of salt, jo, protams, ka var būt ļoti tehniskas sanāksmes, kur visiem interesē, pie kādiem rezultātiem viņš nonāca, vai stāv vai sēž, kad es to saku, bet pārsvarā jau sanāksmes nav tāda veida. Tās sanāksmes, kas iet ar tulkošanu, parasti ir tādi publiski pasākumi ar politisku ievirzi un tā. Un par to, kā mēs izskatāmies, par to tēlu, ne jau kāda man lūpkurās vai kāda uzkar, bet, nu, cik tu profesionāli. Un es tā padomāju, nu, piemēram, ja mēs padomājam par mūsu valsts vīriem, nu, ir daži tādi, viņi var teikt, ko viņi grib, man viņi ir iebis, un viss, un cauri, un es neklausos. Nu, ko viņi vispār var pateikt? Nu, viņi nekad nav neko oriģinālu pateikusi. Tas ir pār ārprāts, ka tā tas aiziet, panesās. Nevis tu klausies, varbūt viņai šoreiz ir ļoti vērtīgs vēstījums, bet tas paiet garām. Un tas par to, kā mēs sakām, tas ir par valodas, kam nav kad un kā, tas ir viens, bet arī tā projicēšana un acu kontakts un komunikācija. Un visbeidzot no tādiem lielajiem jautājumiem par piezīmēm. Nu, šitā ir vesela tāda nodaļa tulkošanas teorijā ir par piezīmju rakstīšanu, note-taking techniques. Un tur ir Matuseka sistēma, piemēram, kas saka, ka vajag simbolus, tāpēc, ka ja tu raksti, pirmkārt, cik daudz tu vari pierakstīt, un kā tu pēc tam to skribalējumu vari izlasīt, vēl trakāk. Nu, tāpēc ir jālieto simboli, lai lūk, nauda should leap at you, kad tu paņem, tad tur nav šādi, vai uzliek brīvas. Tu vienkārši eleganti stāvi, un tur ir tas un tas un tas pierakstīts. Bet ar simboliem ir problēma tāda, ka viņi jāiemācās. Tad ir vēl kaut kas, ko atcerēties. Un lielākā daļa tulku, vismaz tur, kur mēs strādājam, mūsdienas, tad tos naudas neatzina. Un ir tāda viena cita Rozana sistēma, viņš saka, ar 10 simboliem var tikt galā, un ka ir jāizmanto tie simboli. Simboli tiešām palīdz tajā ziņā, ka viņi jau ir iztulkots, un viņi lec tev acīs, un tev nav jāpiepūlās izlasīt to tekstu, un viņi palīdz tev tā raitāk reproducēt. Ņem tos simbolus, ko mēs jau zinām. Valstu nosaukums, piemēram, matemātiski, IKP aug vai krītās. Ko jūs tur smējaties par maniem simboliem? Ne? Autors, tad mēs iedomājamies, ko mēs varētu piezīmēt. Tādā ziņā. Es domāju, vienkārši es esmu sensitīva uz savu slaidu kvalitāti, redz, kā tas ir viss. Tāpēc, ka es nemāku, es tā mocījos ar to uz augšu, uz leju, kamēr es viņus tur dabūju. Es domāju, viņi jau tur ir tādi šīpi greizi, un reka cilvēku uzreiz pamana. Redzat, cik šausmīgi mēs paši sev esam koncentrēti. Es arī cenšos to don't apologize. Kāpēc tu pievērš uzmanību tam, ko cilvēki vispār nepamana? Bet tādi mēs esam, šausmīgi uz sevi centrēti. Es, piemēram, izmantoju tās izsaukuma zīmes, ja ir svarīgi. Un tas ļoti labi. Viņš durās acīs, viņš uzreiz tā izceļas. Un tas, kas ir svarīgi arī viņu pateikt. Tas palīdz. Tie ad hoc abbreviations, piemēram, ja mums ir
nu, pieņemsim, zaļā kursa novērtējums. Tad mēs ZK, zaļais kurs ir ZK, citā kontekstā tas nebūs. Un vispār piezīmes ir tādas, labi, piezīmes jau viņas ir tikpat viendienīgas, kā es teicu, ka tā viss mutiskā tulkošana ir kā plasmas krūzīte. Tu nevari viņas norunā savu runu un pat dabū labu atzīmi, un pēc tam tev kāds prasa, kas tur bija, varbūt man būs kaut kas līdzīgs, un tu rādi tās piezīmes, tas ir ļoti personīgi. Un viņas vajag pirmkārt minimālas, tāpēc, ka tev pirmkārt tā rakstīšana prasa laiku un enerģiju. Galvenais ir klausīties un atcerēties. Ja tu neatceries pamatu to, tad tev tās piezīmes neko daudz nepalīdzēs. Un tā piezīmes ir tā kā kruķis. Tādi galvenie elementi, kas ir jāpieraksta, ko tu katrā ziņā neatcerēsies, kā jau es teicu, skaitļi obligāti un vārdi. Saites, piemēram, vai bet vai un, teiksim, ja tie ir argumenti. Apvilkt pilnīgi es tagad nedaru pareizi. Sākšu ar to, ka šeit piezīmēm ir jāduras acīs, un tāpēc nedrīkst ekonomēt papīru. Reku, man te ir, es paņēmu vienu blociņu, lai parādītu. Piemēram, tādas. Es nezinu, par ko tu mēģināji saprast, par ko tur ir. Un šitās nav nekādas paraugu piezīmes, bet vienkārši, lai parādītu to, ka tam virzienam vajadzētu iet šādi, jo tas ir kā ērtāk, lai acī ir uztvērt rakstisko, un lai būtu daudz vietas, lai viņas lec ārā no tās baltās lapas. Verticality un shift, tas slīpā līnija. Un nesarakstīt ļoti daudz, bet tādas ērtas, ērti šķiramas lapas, tā jau nestāvēs, ka tu vari vienkārši. Un mēs rakstām nevis teikumus, bet mēs rakstām keywords pārsvarā, ja? To, kas tev palīdzēs atcerēties, novērtējumus pietams, un viņu rakstīt nevis vienu zem otra vai šādi horizontāli, bet rakstīt. Ja jūs rakstīsiet visus jaunas lapas, daži tā dara, šausmīgi dramatisks tas reprodukcijas. Patiesībā man ir vienas, es nezinu, vai jums to rādīt, man bija paši tērti šitai ieguļi. Bet tas nebija, ka man pašai bija jātulko, bet es bija eksāmenā. Bet man ir jāpārbauda, vai viss ir. Tad ir drusku vieglāk, ja tev pašam nav jāproducē, un vārdīgi. Apmēram tā, viņi ir pa vārdiem, un šitās diezgan saspiestas, bet dažiem cilvēkiem patīk, piemēram, šitās kolonas, tad, ja mēs runājam par novērtējumu, un šeit runājam par novērtējumu, mēs varam sadot strīpiņas, un tad viņas tās piezīmes ir labāks pārēc. Tad, piemēram, augli ir apvilkts, vai bet ir apvilkts, ja ir IKP uz augšu blēju, tā. Es zinu, ka tas jums varbūt neko daudz nedod, bet tas galvenais par piezīmēm. Atcerēties, tas ir kruķis, pierakstīt galvenos atslēgas vārdus. Ja, piemēram, ir uzskaitījums, tad tos var tādā vertikālā stabiņā pierakstīt, bet ja tu kaut kādus 2 no 5 neatceries, tad tu noskaiti 3 un sākti vēl citi. Arī nav obligāti viss jāatcerās. Un tāda lieta. Bet, lai viņas neprasa, lai piezīmes, būtiski ir tas, lai piezīmu rakstīšana nepaņem papildus enerģiju, lai viņas tev palīdz, nevis nosūta spēkus, gan rakstot, gan pēc tam izlasot, ko tu tur esi ar krunku pierē, vai ne, ko tu tur esi sarakstījis. Un vēl atcerēties, ja ir garāki segmenti, to es no savas pieredzes, ka tu, tās runātājs ir pabeidzis, bet tu centies
pierakstīt vēl tev drusciņi ir laiks, kaut kādas sekundes pirms tu sāc reproducēt. Pamest pusratā arī nevar, jo tu neatcerēsies to nobeigumu, un nobeigums ir svarīgs, ja vien tas nav. Paldies par uzmanību, un mēs pie šī jautājuma atgriezīsimies rītdien, to tu atcerēsies. Bet sākt jau domāt par sākumu. Pirmo teikumu un pēdējo vispār nofiksēt, tāpēc, kad tu pārslēdz režīmu, sarakstījusi, un tagad jāsāk ir no tas sākums, un tas jau tu neatceries vairs, kas tur bija. Tad ir labi, ka ir tas pirmais teikums tādā veidā kaut kā atspoguļots, ka viņš tev atsauc to sākumu, un tu vari atmiņā, un tad tu sāc tulkot, un tad viss pārējais arī pateicoties piezīmēm nāk prātā. Kādā valodā? Daži saka, ka vajag rakstīt mērķa valodā, tāpēc, ka tad, kad tu lasīsi tās piezīmes, tev nebūs jātulko, tas jau ir iztulkots, un ja tu raksti mērķa valodā, tas nozīmē, ka arī analīzes darbs jau ir veikts, bet dažkārt tas traucē klausīties, tu palaidīsi garām, ko tas runātājs saka, un tāpēc saka, vislabākais, ka piezīmes ir tādā nekādā viena, ko tu vari, ja vari uzreiz mērķa valodā raksti, ja nenāk prātā raksti oriģināla valodā, un ja vispār neko nevar saprast, ko viņš teica, ievelt šitādu apli, varbūt, ka vēlāk sapratīs, jo secīgā tulkošanā tā ir, kad tā apgaismība nāk dažkārt vēlāk, kad es dzirdēju visu tekstu, tad tu zinās, ka tajā vietā bija tavās piezīmēs rops. Nu, tādi triki, viņi jāeksperimentē, katram pašam ir, bet tie pamatnoteikumi, ka nedrīkst rakstīt par daudz, nedrīkst rakstīt kaut kādā mazā drukā, viņam jālec piezīmēm acīs, un jāatceras par pirmo pēdējo teikumu, un cipari obligāti jāraksta. Kaut kā tā par tām piezīmēm. Jā, pildspalvām vienmēr jābūt divām, jo viena var izrakstīties, un ko tad? Gadās arī tā. Vēlreiz, jā, tā ir tāda grāmatiņa, gribās lasīt. Kolēģis bija Eiropas komisijā, viņš arī bija no tiem, kas mums palīdzēja iedibināt tulku skolu un arī uzrakstīja grāmatu Conference Interpreting Explained, kas ir ļoti praktiska. Un viņš deva savus tos 5 zelta kaut kādus likumus, kas ir jāievēro, lai sniegums tiktu uzskatīts par profesionālu un labu. Viņam pirmais bija complete sentences, neatstāt nepabeigts teikums, kas ir aizdomīgi, bet tas ir rada ļoti neprofesionālu arī iespaidu. Short, simple, clear, viņš to sauc par salami tehniku. Viss tas garais murks 5 rindiņās ir jāsadala īsos teikumos, tāpēc, ka ar ausi, kā teikt, mēs nevaram garus teikumus uztvert. Viņam arī bija tas labāk mazāk vārdu. Tas nenozīmē, ka tu izlaidi to, ko tu nesaproti, bet tu atsakies no visa, kas ir liekas, lai būtu lielāka skaidrība un tas vienkāršāk būtu. Keep the storyline and be grammatical. Un tad es esmu to savu procesu daļu ar to noslēgusi. Mēs vēl varam parunāt par tiem mītiem, vai tulkošanai vispār ir nākotne, varbūt pēc tam, ja mums izrunāsim. Jūs teicāt, ka jums bija savas bažas, ko jūs definējāt par pašu to procesu. Ja? Tad paldies par uzmanību par šo daļu, un mēs varam tad turpināt citādi.